Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pētera pirmajā vēstulē, 5. Nodaļā, no 5. Līdz 11. Pantam. Tērpieties pazemībā cits pret citu, jo Dievs stājas pretī augstprātīgajiem, bet pazemīgajiem dod žēlastību. Pazemojieties zem Dieva varenās rokas, lai Dievs jūs paaugstinātu, kad būs pienācis laiks. Visas savas rūpes uzveliet viņam, jo viņš gādā par jums. Esiet skaidrā prātā un nomodā, jūsu pretinieks velns kā lauva, rūgdams staigā apkārt, meklēdams, ko varētu aprīt. Tam stājieties pretī stipri ticībā. Zinādami, ka visi brāļi pasaulē panes tādas pašas ciešanas. Bet visa žēlastības Dievs, kas Kristu Jēzu jūs aicinājis mūžīgajā godībā, pats atjaunos jūs pēc tam, kad īsu brīdi būsiet cietuši. Darīs jūs nelokāmus, stiprus un nesatricināmus. Viņam vara uz mūžiem. Patiesi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vai jūs zināt, kas ir anozognozija? Tādu interesantu rakstu, kurā šī parādība ir pieminēta, var izlasīt žurnāla Rīgas laiks pēdējā numurā. Un jāatzīst, tas man deva tādas zināmas ierosmes šī vakara pārdomām. Anozognozija ir medicīnisks termins, kas apzīmē cilvēka nespēju apzināties kādu slimības izraisītu fizisku trūkumu. Nu, proti, medicīnas vēsturē ir zināmi gadījumi, kad cilvēki, piemēram, nemaz neapzinās, ka ir piedzīvojuši kādas sava ķermeņa puses paralīzi. Viņi to ir piedzīvojuši, bet viņi to nezina. Viņi to neapzinās. Lūgti pacelt konkrēto roku un nevarēdami to izdarīt, viņi tajā brīdī apgalvo, ka vienkārši to nevēlas darīt. Anozognozija var būt saistīta ar visdažādākajām saslimšanām un visdažādākajiem trūkumiem. Tajā skaitā arī psiholoģiskiem un kognitīviem. Piemēram, ir cilvēki, kuri neapzinās savu nekompetenci kādā noteiktā dzīves jomā. Viņiem šķiet, ka viņiem piemīt daudz labākas prasmes un ka viņi ir daudz lielāki eksperti, nekā tas ir patiesībā. Lūk, tas liek domāt par Pētera pirmajā vēstulē izteikto atgādinājumu, ka Dievs stājas pretī augstprātīgajiem, bet pazemīgajiem dod žēlastību. Šajā gadījumā augstprātīgs, burtiski tulkojot no jaunās derības valodas, ir tāds cilvēks, kuram šķiet, ka viņš ar savām spējām, zināšanām vai stāvokli ir pārāks par citiem. Pārāks par citiem cilvēkiem un viņu spējām, zināšanām vai stāvokli. Runa tā tad ir nevis par objektīvu realitāti, bet par tādu šķitumu, kas neatbilst patiesībai. Taču tas netraucē šiem cilvēkiem attiecīgi uzvesties. Varbūt, ka pat varētu sacīt, ka uz anozognoziju var palūkoties kā uz tādu iluzoru, nepamatotu kontroles izjūtu.
Kaut kāda iemesla dēļ šādiem cilvēkiem liekas, ka viņiem ir lielāka kontrole pār notiekošo viņu dzīvēs, nekā tas ir patiesībā. Kā jau sacīts, piemēram, tie ar insultu saslimušie cilvēki, viņiem liekas, ka to roku viņš nevis nevar, bet nevēlas pacelt vai pakustināt. Nu, ja vien gribētu, noteikti varētu. Taču šajā brīdī vienkārši nevēlas. Vai lūk arī cilvēkiem liekas, ka viņš pārvalda noteikti veidu informāciju vai prasmes daudz augstākā līmenī, nekā to spēja viņa līdzcilvēki. Un ja kādā brīdī kaut kas arī nav izdevies, nu tad tikai tādēļ, ka pie vainas ir kādi dažādi traucēkļi – slodze, stress, nogurums. Kas liek domāt, ka minētā anozognozija attiecas ne tikai uz fiziskām vai psiholoģiskām saslimšanām un trūkumiem, bet varbūt iespējams arī uz garīgo sfēru cilvēka dzīvē. Un cita starpā izpaužas kā augstprātība. Kādēļ tiek apgalvots, ka Dievs šāda veida cilvēkiem stājas pretī? Un kādā nozīmē Dievs stājas pretī šādiem cilvēkiem? Iespējams, ar to ir domāts apstākls, ka dzīve ilūzijās, dzīve neatbilstoša realitātei, agri vai vēlu beidzas ar krahu. Kā par to savulaik rakstīja psihiatrs Scott Specks savā grāmatā Ceļš, kuru izvēlēties, viņš teica, mēs savas dzīves dzīvojam reālā pasaulē. Lai tās labi nodzīvotu, ir nepieciešams dzīves realitāti izprast, nu tik labi, cik vien mēs to varam. Bet šāda izpratne nenāk viegli. Daudzi pasaules realitātes, arī mūsu un pasaules attiecību aspekti, mums ir sāpīgi. Mēs tos varam saprast tikai piepūlē un ciešanās. Bet lielākā vai mazākā mērā mēs visi cenšamies izvairīties no šīs piepūles un ciešanām. Mēs ignorējam realitātes sāpīgos aspektus, izstumjot no mūsu apziņas noteiktus nepatīkamus faktus. Citiem vārdiem sakot, cenšamies aizstāvēt mūsu apziņu, mūsu apzināšanos pret realitāti. Tādējādi beigās var izrādīties, ka mūsu pasaules izpratnei būs visnotaļ maz vai nebūs nekāda sakara ar realitāti. Bet tā kā rīcība balstās uz mūsu izpratni, tad mūsu uzvedība kļūs nereāla. Un redziet, uzvedība, kas ignorē realitāti, beigās apdraud cilvēka eksistenci, gan savējo, gan līdzcilvēku. Nu, piemēram, cik tālu var aizbraukt, ignorējot ceļu satikmes noteikumus. Nu, piemēram, tie, kas ir atbraukuši šurp ar automašīnu, mēs iekāpt savā automašīnā, izbraukt uz ielas, un vienkārši braukt, kā pagadās. Cik tālu varētu aizbraukt? Droši vien atkarīgs no satiksmes intensitātes. Taču agri vai vēlu notiktu kāda avārija. Vai, piemēram, no cik liela augstuma cilvēks varētu lekt, ignorējot zemes gravitāciju? Nu, droši vien atkarīgs no kaulu stipruma un virsmas, uz kuru grasāmies piezemēties. Taču agri vai vēlu, kādi kauli tiks salausti. Realitātes ignorēšana apdraud dzīvi. Un acīm redzot,
tā arī ir Dieva stāvēšana pretī augstprātīgajiem. Tiem, kuriem šķiet, ka viņi ir it visā pārāki par citiem. Jo agri vai vēlu ar šādu vispārēju attieksmi pret dzīvi un līdz cilvēkiem notiks kāda avārija, kādi kauli tiks salausti. Vienai daļai, protams, tā varētu būt laba mācība, pamudinājums nedaudz relativizēt, koriģēt savus pieņēmumus par sevi un citiem. Taču kādreiz var arī izrādīties, ka ir jau par vēlu, ka kaut kas visā šajā realitātes ignorēšanas procesā ir sabojāts neatgriezeniski. Varbūt attiecības, varbūt labā slava, varbūt veselība, un kas tik vēl. Tāpēc realitāti ignorēt nevajadzētu. Un varbūt tieši tādēļ Pētera pirmajā vēstulē ir lasāms aicinājums tērpties pazemībā citam pret citu. Jā, pazemojieties zem Dieva varenās rokas, lai Dievs jūs paaugstinātu, kad būs pienācis laiks. Visas savas rūpes uzveliet viņam, jo viņš gādā par jums. Pazemīgs, atkal burtiski tulkojot, pazemīgs ir tāds cilvēks, kuram par sevi ir zemas, piezemētas domas un izpratne. Taču būsim uzmanīgi, ne jau vērtības nozīmē piezemētas. Tā tas ir vārdi pazemot, pazemoties. Latviešu valodā ir cieši saistīta ar vērtības atņemšanu vai tās trūkumu. Taču jaunajā derībā pazemīgs nenozīmē mazvērtīgs. Pazemīgs ir pretstats, jeb pretmets augstprātīgam. Un ja augstprātību var saprast kā tādu neadekvātu, pārspīlētu izjūtu par savu kontroli, ka es visus varu kontrolēt, tad pazemība drīzāk nozīmē apzināties kontrolas trūkumu. Proti, apzināties, ka mēs daudz vairāk dzīvojam no tā, ko Bībele sauc par Dieva žēlastību, nekā no savas varēšanas un savas kompetences un savām prasmēm un savu spēku. Daudz vairāk no Dieva žēlastības. Jo pat tie cilvēki, kuri savā dzīvē ir daudz ko sasnieguši, pateicoties savai neatlaidībai, uzņēmībai, ja tā mazliet padomātu, pat tie cilvēki būtu spiest atzīt, ka viņu veiksmes formulā ir bijis pietiekam daudz mainīgo lielumu, pietiekam daudz nezināmo lielumu, un ka notikumu gaitu viņu dzīvē ir noteikušas pietiekam daudzas nejaušības un sakritības. Satikti cilvēki, izveidojušies apstākļi, kurus paši nemaz neesam varējuši nec prognozēt, nec ietekmēt. No šāda skatu punkta raugoties pazemība, pirmkārt ir atziņa par to, ka jā, paši visu nebūt nekontrolējam. Un otrkārt pazemība ir uzticības pilna ļaušanās dzīves plūsmai, jeb Dieva vadībai. Ļaušanās. Un treškārt, tā ir
proaktīva un atbildīga rīcība tajās situācijās, kurās jūtam, ka tiešām spējam kaut ko ietekmēt vai izmainīt. Savā vai citu labā. Un Pētera pirmās vēstules brīdinājums un vienlaikus iedrošinājums ir tāds, ka tikai ar šādu attieksmi ilgtermiņā varam piedzīvot situācijas uzlabošanos un savu stāvokļa paaugstināšanos. Jo tikai pazemīgs cilvēks līdz galam apzinās, ka var uzticēt savu dzīvi Dieva gādībai. Augstprātīgam cilvēkam ar to ir grūti. Viņam šķiet, ka viss ir atkarīgs tikai no viņa paša. Bet kā ietērpties pazemībā citam pret citu? Nu, kā tad atteikties no augstprātības? Žurnāls Rīgas laiks atsaucieties uz pētījumiem par anozognoziju. Pieļauj secinājumu, ka daudzās jomās, kurās mēs neesam kompetenti, mūsu nekompetence mums pašiem nav pieejama. Mēs to varam iztēloties kā sava veida aklo punktu, kura pastāvēšanas cēlonis ir mūsu pašu nekompetence un kura dēļ mums rodas ilūzija par savu kompetenci. Izklausās pēc apburtā loka, no kura pašu spēkiem izēju neatrast. Proti, savas nekompetences dēļ esam akli, kā dēļ turpinām būt nekompetenti. Un ziniet, tas ļoti, ļoti atgādina kristīgās ticības nostāju pestīšanas jautājumā. Proti, mēs nevaram paši sevi izglābt. Glābšana ir kaut kas, kas notiek ar mums. Nevis kaut kas, ko mēs paši organizējam un īstenojam. Jeb, kā grāmatā Dievišķā dēja raksta teologs Richards Rohrs, ierastās kārtības sabrukums ir vienīgais ceļš, kā dvēseli var nonākt dziļākā līmenī. Jā, pestīšana, jeb glābšana, pirmkārt, nekad nav paša cilvēka iniciēts un realizēts process. Un otrkārt, jaunajā derībā tā vienmēr ir aprakstīta miršanas un augšāmcelšanās tēlos. Kamēr vien iespējams, cilvēks pats labprātāk ir augstprātīgs, respektīvi, labprāt dzīvo ilūzijās par savu varēšanu un neapzinās savu nekompetenci, neapzinās savu aklumu. Un tikai tad, kad Dievs pats stājas pretī šādam cilvēkam, kad sabrūk kaut kas no šī aklā cilvēka ierastās kārtības, tikai tad vispār parādās iespēja sākt pamanīt kādas neatbilstības starp savām iedomām un reālo dzīvi. Tie ir sāpīgi, un dažkārt ļoti sāpīgi, bet izaugsmē ļoti nepieciešami brīži. Jā, pretinieks vēlns kā lauva rūkdams staigā apkārt, meklēdams, ko varētu aprīt. Nu, proti, kāpēc iespējas ilgāk, vairāk cilvēku turēt tumsā, neziņā par saviem maldiem un dažādu veidu paralīzēm savā dzīvē. Fiziskām, emocionālām, garīgām. Bet šī vēstule mūs iedrošina, ka tam var turēties pretī. Ticībā. Taču ticībā, kas ir nevis tāda intelektuāla zināšana, bet tādā ticībā,
kas ir paša izdzīvota, piedzīvota, eksistenciāla pieredze, ka arī pēc ciešanām, ka arī pēc nomiršanas dzīve ir iespējama. Turklāt jaunā kvalitātē un jaunā pakāpē. Runa, kā jau sacīts, ir par to nepatīkamo pieredzi, ka dažādos dzīves periodos un dažādās dzīves situācijās mēs esam spiesti atklāt savu bezspēcību, savu nevarēšanu, savu kompetences trūkumu un tā tālāk un tā joprojām. Kā rezultātā ierastās kārtības sabrūk, iet bojā, lai pēc tam veidotos kaut kas jauns. Kaut kas atbilstošāks realitātei un Dieva paredzētai kārtībai. Nav viegli, bet varbūt mums var iedrošināt fakts, ka šādām pieredzēm iet cauri pilnīgi visi cilvēki. Visi brāļi pasaulē panes tādas pašas ciešanas. Bet visa žēlastības Dievs, kas Kristu Jēzu jūs aicinājis mūžīgajā godībā, pats atjaunos jūs pēc tam, kad īsu brīdi būsiet cietuši, darīs jūs nelokāmus, stiprus un nesatricināmus. Interesanti, ka burtiski tulkojot šeit ir runa nevis par īsu brīdi, kad īsu brīdi būsiet cietuši. Šeit ir runa par nedaudz cietušajiem. Jā, tās jaunā derība uzskata par nelielām ciešanām, jo tās ir augšanas ciešanas, izaugsmes ciešanas. Tās ir ciešanas, kas ved pretī dzīvībai, izaugsmei. Tās ir ciešanas, kuras vēlāk spēsim novērtēt kā jēgpilnas un tādēļ savā ziņā arī labas. Un tādēļ jau apustuls Pāvils izsaka pārliecību vēstulē romiešiem, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāta. Lai arī Pāvils iespējams šeit domā daudz lielāku ietvaru nekā mūsu ikdiena. Tomēr ideja ir skaidra. Kamēr vien spējam būt atvērti un uzticēties Dievam, kamēr vien spējam paļauties, ka mūsu dzīve, ka mūsu dzīvē ir jēga un virzība, par spīti tam, ka brīžiem paši to līdz galam nespējam ieraudzīt, tikmēr mēs esam un atrodamies izaugsmes un attīstības ceļā. Ja Bībeles vārdiem runājot, mēs piedzīvojam pestīšanu un svētapšanu. Galu galā, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Jā, par laimi. Ne viss šajā pasaulē ir atkarīgs tikai no mums pašiem. Mēs drīkstam un varam savas dzīves uzticēt Dieva gādībai. Un arī tas, ka kādā brīdī to apzināmies un saprotam, arī pat tā ir Dieva gādība mūsu dzīvēs. Amen.